Tā diena klusa, klusa būs jāklusakā, jo tikai tukša, tukša mūca tālu skā. Tai dienā, kad es došos, klusēt, klusēt, jums, klusēt, jums, klusēt, jums, klusēt, jums, klusēt, jums, klusēt, jā. Cilvēks dar sev vecāk pats. Nevajag justies vecāk. Vajag darīt to, kas tev ienāk prātā, darīt muļķības. Tāpat, kad, nu, neteiksim tādas muļķības kā jaunībā, nu, ir joks, ko var darīt, ir 50 gados. Es līdz 55 gadiem spēlēju basketbolu ar gājus treniņiem. Viss ir atkarīgs no paša cilvēka. Kā tu pats sev nostādi? Vai tu nostādi sev tā kā vecs vičuk tāds? Šlipsit. Un tā, tāds es, man jau tik daudz skatu, nē, es to nevaru darīt, man, nē, es jau esmu tāds. Mākslinieks dzīvo saskaņā ar saviem vārdiem. To pierāda nesenā uzstāšanās kopā ar Agnesi Rakovsku un Raimondu Paulu programmā Es visas tavas vienaldzības krāšu. Tu nāc tu ej, tu nāc tu ej. Ko Viktors Lapčēnoks pats novēlas sev dzimšanas dienā? Vai, ziniet, manā vecumā vajadzīga tikai veselība. Un ja ir veselība, tad jau visu var izdarīt. Tad jau visu var izdarīt. Tad var kalns arī labi pagāst. Ej un dēc, sādēc savu balsi meklēju. Tikai savu balsi vienīgu. Daci Anģāne, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.